Es esmu Zanda Jaunskunga, kultūras ministrijas sadošo industriju nodaļas vadītāja. Esmu bijusi iesaistīta šīs programmas izstrādē, tāpēc turpmākajās minūtēs pastāstīšu jums par šīs programmas pamatnosacījumiem. Tūlīt nošērošu savu prezentāciju sekundīt lūdzu. Tā, es ceru, ka mana prezentācija ir redzama. Tā, tad, jā, milzīgs prieks jūs šodien šeit redzēt. Kā zināms, pasākumu nozare šajā garajā pandēmijas laikā ir bijusi praktiski apstādināta. Līdz ar to šīs atbalsta programmas mērķis ir veicināt iespējami ātru mākslas izklaides atpūtas komersantu atgūšanos. Un tādējādi arī veicinot to ilgtermiņu finansiālo dzīvotspēju, mazinot COVID-19 ierobežojumu dēļ radītos finansiālos zaudējumus un nodrošināt līdz ar to arī lielāku nodarbinātību visā kopējā pasākuma organizēšanas ekosistēmā. Lai sasniegtu šo mērķi, Kultūras ministrija sadarbībā ar Altum kolēģiem un ciešās konsultācijās ar nozares profesionāļiem ir izstrādājuši atbalsta programmu, kas ir paredzēta komersantiem tieši pasākumu organizēšanai. Kopējais pasākuma finansējums ir 6 miljoni eiro, un šī robeža, lai pasākums varētu tikt pieteikts programmai, ir tā finansiālām šīm te pasākuma izmaksām ir jābūt vismaz 15 tūkstošiem eiro. Un programmas termiņš ir līdz nākamā gada pašām beigām. Tātad, lai atbalstu saņemtu, pretendentam ir jāatbilst šādiem pamatnosacījumiem, tam ir jābūt Latvijā reģistrētam mikro, mazajam vai vidējam komersantam, kura 2019. Gada kopējais apgrozījums ir bijis vismaz 40 tūkstoši eiro. Tas ir šobrīd dzīvotspējīgs uzņēmums, un tāpat arī tas var pierādīt savā saimnieciskajā darbībā šo te COVID-19 negatīvo ietekmi. Tāpat arī komersantam ir jāatbilst kādā no šeit minētajām nozarēm, kas visas ir ietvertas tieši mākslas izklaides un atpūtas jomu pārstāvošas un arī ekosistēmas jomu pārstāvošas nozares. Un tāpat arī sadarbībā ar kolēģiem izstrādājām šo atbalsta programmu pēc iespējas mērķētāku, lai tā sasniegtu tieši konkrēto mērķa auditoriju un tā ir vislabāk atbilst. Un līdz ar to arī, diemžēl, izkristalizējās tās grupas, kas šajā atbalsta programmā atbalstu nevarēs saņemt. Un tie ir lielie komersanti, biedrības un nodibinājumi, kā arī uzņēmumi, kas ir nonākuši finansiālās grūtībās. Un šeit es vēlos paskaidrot par tieši šīm biedrībām nodibinājumiem NVO sektoru. Tātad šī sektora darbības princips primāri nenosaka peļņas gūšanu, bet gan sabiedriskā labuma darbības veikšanu. Un šī peļņas gūšana ir vairāk kā tāds papildinošais moments, bet šī attiecīga atbalsta programma vairāk koncentrējās uz komerc darbību, uz atbalstu tieši dzīvotspējīgajiem komersantiem, un tāpēc šādā gadījumā būtu krietni grūtāk izvērtēt šo te NVO sektoru dzīvotspēju. Bet vēlos pieminēt arī, ka, protams, gan lielajiem komersantiem, gan arī NVO sektoram ir klāsts ar atbalsta programmām un mehānismiem, gan ekonomikas un finanšu ministrijas paspārnē, tāpat arī var papētīt programmas, kas ir pieejamas valsts kultūra kapitāla fondā. Mazliet detalizētāk par to, kādu atbalstu var saņemt pasākumu, tātad kādu pasākumu var kvalificēties, un šie pasākumi var kvalificēties tādi, kuri nevar notikt tieši COVID-19 dēļ, kuru kopējās izmaksas ir vismaz, tātad manas minētie šie 15 tūkstoši eiro, kas šī apakšējā robeža, un tāpat arī pasākumi, kuri tātad būtu plānoti nākamo 18 mēnešu laikā pēc atbalsta piešķiršanas. Un divas nianses, tātad pasākums vai pasākuma cikls var būt jau saplānots, bet nenoticis, tātad šādus pasākumus var pieteikt atbalstam un arī tādus pasākumus, kuru organizēšana vēl nav uzsākta. Un atbalstam var pieteikt dažādu mērogu pasākumu organizēšanu, tie var būt gan koncerti, gan festivāli, sporta pasākumi, teātri izrādes un daudz citi. Tātad ļoti plašs loks, lai tādējādi iekustinātu šo ekosistēmas atgūšanos.
Un noslēdzot savu prezentācijas daļu un tūlīt arī dodot vārdu nākamajiem runātājiem, vēlējos pieminēt arī to, ka pērn kultūras ministrijas paspārnē tika izveidota Latvijas pasākumu rīkotāju un pasākumu producentu padome, kurā darbojās plašs loks profesionāļu, un lai šīs programmas pieteiktos pasākumus, to saturisko daļu pēc iespējas profesionālāk un objektīvāk izvērtēt, šī padome no sava vidus izvirzīja 5 nozares pārstāvjus, katru ar savām specifiskām šīm te kompetencijām, lai veiktu šo izvērtēšanu. Un šobrīd varu iepazīstināt jūs arī ar šiem te ekspertiem. Tātad tas ir Gundis Ērglis Lācis, Latvijas pasākumu producentu asociācijas valdes priekšsēdētājs, Aldis Jenēvits, tehniskās kompānijas NA valdes priekšsēdētājs, Daci Jurka, Latvijas kultūras darbinieku biedrības valdes priekšsēdētāja, tāpat arī Guntars Račs, kurš mūziķis un mūzikas izdevējs un producents, un visbeidzot arī Ieva Irbina, Latvijas pasākumu norišu vietu asociācijas vadītāja. Tātad šis šobrīd no manas puses ir viss. Saku milzīgi paldies par uzmanību un, protams, arī noslēgumā varēšu atbildēt uz jautājumiem. Zanda, paldies tev liels. Visus klausītājus aicinu varbūt saglabāt tos jautājumus līdz beigām, jo iespējams, ka runātāji viens otru papildinās un iespējams jūs atradīsiet atbildes uz interesējušiem jautājumiem pie nākamajiem runātājiem. Tad nākamais bloks mums savukārt ir, kā tiek vērtēti pasākumu dzīvotspēja, kas ir šie vērtēšanas kritērija, par to pastāstīs Ieva Irbina, kas ir pasākumu vietu rīkošanas asociācijas vadītāja. Ieva, skatot tavu. Ieva, lūdzu ieslēdz mikrofonu. Tā, nu labrīt, visiem redzēt tehniskas ķibeles mūsu vajā. Es tagad mēģināšu nošērot ekrānu un parādīt dažus slaidus par to, kā vērtēs vai pēc kādiem kritērijiem vērtēsim šo te pasākuma idejisko, nosauksim tā idejisko dzīvotspēju. Tad pirmkārt ir svarīgi, ka mēs sagaidītu gan nozars eksperti, gan arī altums, ka pasākumi ir diezgan pārdomāti un izdomāti, un tad tos ir viegli izvērtēt, tāpēc skaidra pasākuma koncepcija ir izvēlētu piemērotu norises vietu un laiku, gan domājot par epidemioloģisko ierobežojumu ietvaru, gan domājot par to ietvaru, uz kādā cilvēku labprāt baudīt jūsu izdomātos notikums. Tas būtu ļoti svarīgi. Daudz vienkāršāk to, protams, ir izdarīt un pārliecināt visus tādiem pasākumiem, kuri jau ir izziņoti, bet nav notikuši, bet reizē tā ir tāda tēma, par ko būtu jādomā ikvienam. Tāpat tā ir skaitā par to, ka ir skaidri pārdomāts, kāds ir tas saturs, ir saprotams, kādi mākslinieki izpildītāji vai cita satura sniedzēji jums ir paredzēti. Otra lieta, kas ir ārkārtīgi būtiska, nu, bez tā, ka ir saturs, lai ir kādi cilvēki, kas uz to atnāk, tad stāsts ir par auditoriju, kuru jūs vēlaties sasniegt un kuru jūs redzat, kad nāks uz šiem te pasākumiem, būtu svarīgi paskatīties un pārdomāt, ka tas apmeklētājs skaits, ko jūs ierakstīsiet pieteikuma anketās, ir tiešām sasniedzams, ne tikai tajā, ka cilvēks interesē šis notikums, bet arī tajā, ka šādu cilvēku skaitu ir iespējams sasniegt īsākāt īpaši domājot par tuvāku laiku pasākumiem, kuri visi notiek tātad ierobežot apmeklētāju skaitu ietverā. Vajadzētu paskatīties arī, ka auditorijā šīs biļešcenas, ir, ja tas ir pasākums ar biļetēm, ir pieejamas, un ka vispār cilvēks spēs uzzināt par jūsu pasākumu, kad jūs ar savu kampaņu vai uzrunāšanu šo auditoriju sasniegsiet. Nākamā būtiskā lieta par pasākuma dzīvotspējas izvērtēšanu ir, jau iepriekš arī Zandes pieminētā šīta spēja ekonomisku aktivitāti vērst uz pozitīvu rezultātu arī bilancē, proti tas, uz ko mēs paskatīsimies vērtējot, ka ienākumu avoti ir dažādi, piemēram, biļetes ir sponsori, vai jums ir kāds sadarbības partneri, vai jums ir plānota tirzniecība, varbūt jums ir plānots tirgot suvenīrs un no tā ieņemt kāds papilsienākums vai kāds citi ienākuma avoti.
ka tā tad ir šāda dažāda avotu sadalījums, kas ļauj redzēt, ka ja vienā pusē kaut kas neizdosies, varbūt līdz galam, tad ir kompensējošie mehānismi, kur varētu tad palīdzēt pasākumam būt ar pluszīmi beigās. Un kas ir arī svarīgi, par ko ir bijuši arī strādājot pie šīs programmas daudz diskusijas, mums ir jābūt gataviem arī pamatot un runāt par to, ja šis pasākums ir ar biļešu cenām, ka šādas biļešu cenas ir līdzīga veida pasākumiem, līdzīga apmēra pasākumiem, ir bijuši, ka tur nav īpaši augsts vai šīs biļešu cenas pēkšņi nav ārkārtīgi dārgas, kas nozīmē, ka faktiski cilvēki apmeklēt, nezinu, konkrēts teātra izrādes nav nekad iepriekš bijuši gatavi maksāt tik, cik jūs iedomājušies par šīm biļetēm. Un trešā būtiskā lieta ir pasākumu gatavība. Tātad tiem, kas pasākumiem, kuri jau ir izziņot, bet uzlikt uz pauzes, tā tad visticamākais ir augsta gatavība, bet pasākumiem, kuri tiek radīti no jauna un idejas tiek radītas no jauna, tad tā pasākuma gatavības pakāpe par to var liecināt gan tas, ka jūs esat jau vienojušies ar māksliniekiem, ka jūs vienojušies ar norises vietām, ka jums ir jau bijuši sarunas ar tehnisko risinājumu piegādātājiem īpaši gadījumos, ja jūsu notikums ir balstīts un tā centrālais saturs ir pārsteigt apmeklētājs ar tehnisku jaunu ar tehniskiem risinājumiem. Tāpat tas pats plāns, kurā jūs zināt, tā tad mēs izziņosim, šeit mēs sāksim tirgot biļetes. Tās ir lietas, kas arī liecina par to, cik gatavs ir šis notikums tam, ja šim notikumam sākā aiziet, ka viņš var strauji, tā sacīt, ieņemt savu vietu notikumu kalendārā. Tas no manas puses būtu viss par to, kas ir tie galvenie kritērijas, skatoties uz pasākumu dzīvotspēju. Ok, Ieva, liels paldies! Labprāt pieteikt nākamā runātāja, bet pirms tam tāds mazs disklaimers ir... Tīri par runājot jau par Altuma programmu, ir tā, ka šis nav konkurss, proti šis ir komerciāls piedāvājums, tas nozīmē, ka līdzīgi tā kā citas Altuma programmas, tās ir pastāvīgas, tās ir pieejamas, pat tām varat lasīt mājas lapā, un tad, kad tas ir aktuāli, tad jūs varat pieskaties. Nav datums X vai ne, vai skrējiens pēc naudas, vai ne, kas pirmais tiek, vai ne, un uzvar konkursā, tie sadala kaut kādu pieejamo atbalstu. Ne? Tā kā svarīgi šo atcerēties. No manas puses vēl viena lieta, jūs jau dzirdējāt divas prezentācijas no kultūras ministrijas, no nozars pārstāvu, tā kā ja jums sāk akumulēties jautājumu, esat gatavi jau rakstiet, jau sākat viņus gatavot, lai iesūtītu caur Facebook komentāriem, un te es labprāt pieteikt arī trešo runātāju, kas ir Diāna Lopeta, pārstāv Altumu, viņi ir finanšu eksperts, kas savukārt pa soļiem izstāstīs, kā tad notiek šī pieteikšanās, kāda ir tā kārtība, kāda ir dokumenta, kāda ir iesniegšana un tas gala iznākums, lai nokļūtu līdz šīm te izmaksām. Tā kā Diāna, pārņem skatuvi, droši meties virsū. Jā, Kristiāna, paldies. Sveicināti godājumā auditorija. Paties prieks par šīs programmas startu un arī mums Altumam šāda veida atbalsts, kur ir sakombinēti divi finanšu instrumenti vienā, tas ir tāds jaunums un arī pati nozare, kas ir kultūras nozare, attiecīgi sadarbība ar šo nozari arī ir salīdzinoši jauna, jo pirms tam esam sadarbojušies diezgan maz. Un līdz ar to priecāsimies paplašināt šo te sadarbības loku un arī atbalstīt jūs. Jā, un tagad tad plašāk jau par pašu atbalstu un būtībā, kā jau minēju, tātad šī te atbalsta programma kultūras nozares uzņēmumiem paredz to, kad finansējums sastāv no granta un aizdevuma apgrozāmajiem līdzekļiem. Un būtībā, ja mēs runājam par pieteikšanos, ja pasākumu organizē viens uzņēmums, tad attiecīgi ir jāpiesakās gan grantam, gan aizdomam apgrozāmajiem līdzekļiem, jo šis te atbalsts neparedz to, ka var pieteikties tikai grantam. Ja pasākuma organizēšanā piedalās vairāki uzņēmumi, tad attiecīgi viņi savā starpā vienojas,
kurš tad uzņēmums un kādās proporcijās piedalīsies un startēs tieši uz granta un vai aizdevuma apgrozāmo līdzekļu atbalstu. Jā, tad varam pāriet uz nākamo slaidu. Un tad šeit jau plašāk par šo te pirmo sadaļu, kas ir grants, un attiecīgi maksimālā granta summa vienam pasākumam ir līdz 120 tūkstošiem eiro, nepārsniedzot 40% no kopējā atbalsta apmēra. Un kā jūs variet redzēt, grantu var izmantot sedzot sekojošas izmaksas. Šis te pirmais bloks ir pasākuma mākslinieciskās sagatavošanas izmaksas. Šeit ir domātas visas izmaksas pilnībā, kas tieši ir nepieciešamas projekta sagatavošanai. Tad otrs bloks ir atlīdzība izpildītājiem un māksliniekiem, kas nodrošina pasākumu saturu. Trešais bloks ir tehniskā nodrošināma izmaksas, kas ir skaņas, gaismas, skatuves, tiešraides nodrošināšana, un ceturtais bloks ir pasākuma telpu nomas izmaksas. Lūk, tā kā plānojot savus pasākumus attiecīgi un skatoties, kādas tad ir šīs te izmaksas, ziniet, kad konkrēti tieši šīs tad var nodrošināt un var finansēt no granta. Jā, tad pārējot uz nākamo slaidu, tātad atbalsta otrā komponente, kas ir apgrozāmo līdzekļu aizdevums, un šeit iepazīstināšu jūs jau konkrēti ar aizdevuma nosacījumiem. Tātad, ja mēs runājam par pašu aizdevumu, tas būs atkarīgs no granta aizdevuma, no granta apmēra, un attiecīgi, ja grants sastāda 40%, tad aizdevums būs 60%, un savukārt, ja grants ir mazāks, piemēram, 30%, tad aizdevums būs 70%. Ja mēs runājam par aizdevumu, tad gada fiksētā likme ir 2,9%, termiņš ir līdz 2 gadiem, un komersanti var izmantot labvēlības periodu līdz pat 18 mēnešiem. Tas nozīmē, ka attiecīgi šos 18 mēnešus uzņēmums maksā tikai procentu maksājumus. Kas ir simpātiski, kad ir atviegloti nodrošinājuma nosacījumi, un, piemēram, ja ir nepietiekams nodrošinājums, tad varam izskatīt iespēju arī piesaistīt personīgo galvojumu, kas ir 10% apmērā. Jā, tad paturpinot tālāk un pārējot jau uz nākamo slaidu, variet redzēt, kādi tad ir ierobežojumi. Un pirms tam jau kolēģi Zanda bija minējusi, ka tātad minimālās viena pasākuma izmaksas ir sākot ar 15 tūkstošiem eiro, un maksimālais atbalsta apmērs viena pasākuma īstenošanai ir 300 tūkstoši eiro apmērā. Ja, piemēram, pasākuma organizēšanas izmaksas sastāda 500 tūkstoši, tas nozīmē, ka par starpību, kas ir 200 tūkstoši eiro apmērā, uzņēmumam, tad komersantiem būs jāpadomā pašiem un būs jānodrošina šie līdzekļi tad attiecīgi no kādiem citiem resursiem. Jā, tad pārējot tālāk, šeit jūs variet redzēt, kādas tad izmaksas var sekt arī no aizdevuma, un šeit gribu pievērst jūsu uzmanību tam, ka tātad manis minē tie šie te bloki, ko var sekt no granta. Ja nu gadījumā šīs te izmaksas ir lielākas, tad tās var piefinansēt arī ar aizdevumu. Tieši no aizdevuma šiem te līdzekļiem variet redzēt, ka tātad tiek sektas citas kaut kādas tehniskās izmaksas, jā, licences, atļaujas, dienesti, mārketinga izmaksas, administrēšanas un arī citas izmaksas un arī tehniskā personāla izmaksas, kas ir svarīgi, kad šīs te vienas un tās pašas izmaksas nevar sekt ar grantu un aizdevumu, un ja pasākumu attiecīgi realizē vairāki uzņēmumi, tad atkal vienas izmaksas nevar pieprasīt sekt vairāki uzņēmumi. Jā, tad šīs te izmaksas viņas attiecīgi nesadzam no viena vai no otra, viņas nedrīkst dublēties, jā.
Tad pārējot jau uz nākamo slaidu un konkrēti šeit runājot par to, ko tieši Altuma izvērtē, tātad paša uzņēmuma dzīvotspēju, vēlos vērst jūsu uzmanību, kā tad tieši mēs izvērtēsim uzņēmumus. Un pirmais būtiskākais moments ir Altumam tieši tāpat kā Komercbankām ir saistošs visas lietas un arī likums par noziedzīgi iegūtu līdzekļu legalizācijas finansēšanas novēršanu. Un līdz ar to tiek pārbaudīti arī visi AML riski un uzņēmumu reputācija. Un tad jau tālāk skatāmies tieši uz uzņēmumu finansiālo pusi. Un tas pirmais būtiskākais moments ir tāds, ka tieši izvērtējam, kāda tad ir bijusi uzņēmuma finanšu veselība uz 31. decembri 2009. Gada, vai arī uz izvērtēšanas šo te laiku. Jā, tad varam skatīties gan uz šo periodu, gan, piemēram, uz 20. Gada beigām. Bet, protams, ņemot vērā visus notikumus, pandēmiju attiecīgi, visticamāk, ka 19. Gads būs krietni veiksmīgāks finansiālā ziņā. Jā, un tas būtiskais moments, kad izvērtējot pašu uzņēmumu, skatāmies arī, vai uzņēmuma grupā ietilpstošie uzņēmumi nav nonākuši grūtībās. Tad izvērtējam gan pašu pretendentu, gan arī saistītos uzņēmumus. Otrs būtiskākais moments ir tieši par nodokļu disciplīnu, un šeit skatāmies tālēji, uzņēmums attiecīgi nav šie te nodokļu parādi virs 1000 eiro, un ja šie te nodokļu parādi ir lielāki, tad uz pieteikšanās brīdi ir jāsakārto šīs te saistības un jānoslēdz ar valsts ieņēmumu dienestu vienošanās par grafiku. Protams, kad izvērtējam arī šo te nodokļu parādu samērīgumu. Jā, tad trešais lielākais bloks ir attiecīgi uzņēmuma īpašnieku patieso labuma guvēju kredītvēsturē, un šeit tiek izvērtēts, vai uz pieteikšanās brīdi pašam pretendentam un īpašniekiem nav šīs kādas kavētas parāds saistības, kas ir reģistrētas Latvijas Bankas kredīta reģistrā. Protams, ir svarīgi, lai arī nav kādi kavējumi par kādiem citiem maksājumiem, ko mēs arī pārbaudām un skatāmies. Un tad visbeidzot ceturtais bloks, protams, kad skatāmies tieši uz uzņēmuma šo te saistības logu jau esošo, vai nav tā, kad ir pārāk daudz saistības un vēl ar jaunām saistībām uzņēmumu apgrūtināsim, nevis atvieglosim šo te pelnītu spēju. Jā, tā ka šie tie ir tādi četri būtiskākie momenti, ko mēs skatāmies un kādā veidā mēs tieši izvērtējam uzņēmumu dzīvotspēju un šo te finansiālo dzīvotspēju. Jā, un tad tālāk pārējot uz nākamo slaidu, šeit esmu izveidojusi piemēru, ko attiecīgi gūstot informāciju no dažādiem nozares, par dažādiem nozares uzņēmumiem, attiecīgi izveidojās profils uzņēmuma un tad kā piemērs, uzņēmums ir pieteicies 100 000 eiro atbalstam, un tātad, ko mēs skatāmies? Mēs skatāmies attiecīgi finanšu datus par šo uzņēmumu, un var redzēt, ka 2019. Gads tika noslēgts ar apgrozījumu, kas ir 170 000 eiro. Uzņēmums ir pelnītspējīgs un darbojās ar 34 500 eiro peļņu, kur attiecīgi variet redzēt, tātad pamatkapitāls ir 2800 un pašu kapitāls ir 34 000 eiro apmērā. Kas ir svarīgi, kad mēs izvērtējam šo te pašu kapitālu, un tad šī gadījumā tas ir pozitīvs un arī uzņēmums ir pelnītspējīgs, tā kā uzņēmumu nav saistīto citu uzņēmumu grupā, tad attiecīgi izvērtējot pašu pretendentu, tiek secināts, ka
uzņēmums spēja maksāt šo te aizdevumu, un tad mēs visticamāk varētu piešķirt gan grāmatu, protams, balstoties uz šīm te attiecināmajām izmaksām, cik viņas ir lielas, un arī aizdevumu. Jā, un tad pārējot jau pie nākamā slaida, tad šeit jūs variet redzēt, kāda tad ir tālākā rīcība, un tad pirmais, ko noteikti ieteiktu izpētīt mūsu mājaslapas kultūras sadaļu, un tur ir gana daudz noderīgas informācijas, kur jūs varēsiet iepazīties ar pašiem noteikumiem, ar biežāk uzdodamajiem jautājumiem, arī ar citādu veidu informāciju. Un tad, jā, jūsu mājasdarbs ir sagatavot pieteikumu, un kur jūs varat gūt šo te formu, attiecīgi šī te pašā kultūras sadaļā, uzklikšķinot uz dokumentiem, jūs uzreiz nokļūsiet uz nepieciešamajām saitēm, tā lai piereģistrējoties mūsu attālinātajā klienta apkalpošanas platformā, jūs varētu iesniegt šos te visus nepieciešamos dokumentus, kas arī ir statūti, mazo vidējo komersantu deklarācija, operatīvie finanšu pārskati, gada pārskati par pēdējiem 2 gadiem gan pašam pretendentam uz atbalstu, gan arī saistītajiem uzņēmumiem. Un, protams, šī te tāme un pasākuma aprakstošā daļa, tad šī te arī ir jāsniedz klāt šiem te visiem dokumentiem. Tad attiecīgi tālāk Altam izvērtē finanšu pusi, tā kā jau pirms tam minēju, un eksperti izvērtē pašu pasākuma dzīvotspēju. Pēc visu dokumentu iesniegšanas 2 nedēļu laikā mēs sniedzam atbildi. Jā, un tad pārējot uz beidzamo slaidu, tad šeit variet redzēt, kā tieši ar mums var sazināties, un ja nu gadījumā nerodat atbildes mūsu šajā sadaļā, tad aicinu vainu rakstīt uz altumetaltum.lv vai arī sazināties ar mūsu klienta centru, kur attiecīgi atbildēsim arī uz visiem jautājumiem. Noteikti novēlu tā, lai izdodās realizēt visus iecerētos pasākumus un lai izdodās. Paldies par uzmanību, un jā, tad jau tālāk turpināsim ar jautājumu atbilžu sadaļu. Jā, pateicos, aicināšu režisāru mums ieslēgt jautājumu formātu, proti, ka mēs esam visi redzami, un savukārt viss klausītājs aicina droši piesūtiet jautājumus savu komentāru sadaļu. Tā kā gaidu, tas ir viens no savas puses, es uzreiz gribu iekomentēt, ka savu sociālajiem tīkliem un arī personīgi saņēmām diezgan daudz jautājumus par kultūras programmu. Es varbūt tās tādu mazu apkopojumu uztaisīju top 3 un aicināšu arī dalībnieks atbildēt. Pirmais jautājums bija, kur visvairāk uzdevu bija par tīpa tādu laika struktūru, nevar saprast, ka tā pandēmija beigsies vai ne, un kad tos pasākumus varēs rīkot, lai tie būtu tiešām komerciāli spējīgi. Un tad jautājums ir diezgan praktisks, kad tad pieteikties, tad, kad tas pasākums ir iespējams, vai var to darīt agrāk, un kas notiek, ja tomēr pasākumu piesaka, bet nu, šogad nav iespējams rīkot daļu sezonalitātes, un tas pacēs uz nākamo gadu, un kāds ir atvēlētais tas laiks, kurš no dalībniekiem gribētu atbildēt uz šo jautājumu? Nu, es varbūt Jā, Zanda sāc, un tad es pabeigšu, jā. Toši, jā, nu es gribu atgādināt, jā, es jau minēju, ka tas nostījums ir, ka pasākumu vajadzētu realizēt 18 mēnešu laikā pēc pozitīvas atbildes saņemšanas, un tātad tas ir diezgan ilgs periods, lai varētu sākt varbūt kaut kādas iestrādes veikt šobrīd un pieteikumu gatavot, bet, protams, jā, tur roku uz to, kāda attīstās šī pandēmijas situācija. Un arī esam paredzējuši to, ka, ja gadījumā situācija ir ļoti, ļoti bēdīga un tomēr Covid mūs moca vēl ļoti ilgā laikā un nekas nav iespējams, tad šī granta sadaļa Covid apstākļu dēļ nav jāatdod. Lūdzu, Ieva var papildināt. Jā, es gribēju papildināt, ka mēs jau kā pasākumu rīkotāji labi saprotam, ka nevienu pasākumu nevar uztaisīt vienā dienā un īpaši pasākumiem, kuru apmeklētājiem jāiegādājas biļete, ir vajadzīgs arī kāds laiks, līdz ar ko mans aicinājums droši vien ir gatavot pieteikumus tagad, domāt par nākotnes periodu, un šī programma ir kā tāda droša aizmugure tam,
ka saplānojot pasākumu ierobežojumu ietvarā, tas būs ekonomiski veiksmīgs, ja visas pārējās komponentes šajā projektā ir saliktas atbilstoši. Tā kā es droši vien aicinātu iespējami ātri nākt ar projektiem, iespējami ātri saņemt pozitīvas atbildes, iespējami ātri saņemt šo te drošās aizmugušas sajūtu un tad skatīties, uz kurien situācija mums ved. Top divi jautājums savukārt bija, vai tiešām nevar izmantot grantu elementu bez aizdevuma elementu, to tad sadresētu Zandai. Jā, es jau arī vairāk kārt ieskicēju, ka šī programma ir tiešām tendēta uz komercdarbības tādu tā kā veicināšanu, stimulēšanu un arī šis te mehānisms, kāds šai programmai ir izvēlēts, tas ir daudzās diskusijās ar nozares pārstāvjiem arī diskutēts un piedzimis šis unikālais tandēms, gan aizdevums, gan grants. Un tātad, jā, ja mēs runājam par šo komercdarbības atbalstu, komercdarbības stimulēšanu, tad, lai maksimāli pārliecinātos arī par uzņēmumu pasākumu dzīvotspēju, tad šis aizdevums mums ir kā tāds pamats tam, kad šis uzņēmums būs spējīgs arī šo aizdevumu daļu, kas ir 60% arī pēcāk atdot. Un top 3 jautājumi, kas tiešām daudz ienāca prasīja, vai var pieteikties vairākiem pasākumiem, vai var pieteikties pasākumu rīkošanai atkārtoti, šo te sadresētu Diānai no Altuma. Jā, paldies, Kristian. Tātad vienam pasākumam attiecīgi var pieteikties viens vai vairāki komersanti, un tad attiecīgi šie te paši komersanti var pieteikties arī citu pasākumu organizēšanai. Svarīgi, ka šie te attiecīgi komersants un to saistīto uzņēmumu grupa nepārkāp 900 tūkstoši eiro slieksni uz šiem te visiem pasākumiem kopā. Tā kā atbilde ir jā, kad var pieteikties. Tad bija ienākuši pāris jautājumi arī par citiem avotiem, un viens no tiem bija par pasākumu cikliem, un kas varbūt notiekās gan Latvijā, gan ārvalstīs, vai šis pasākuma atbalsts ir piemērojams tikai pasākumiem Latvijā, vai tas piemērojams arī pasākumiem ārzemēs, ja tomēr tas ir jānodala, kā dalās administratīvās izmaksas, jo tās bieži vien ir kopējas, neatkarīgi no tā, ko mēs to pasākumu rīkojam. Varbūt Zanda var atbildēt uz šo. Jā, paldies. Jā, šobrīd, ne šobrīd, bet vispār šīs programmas nosacījumi nav noteikti nekādi ierobežojumi tam šī pasākuma lokācijai, vietai, kur pasākums notiek, tāpēc tā īsa atbilde noteikti ir, kad šo pasākumu ciklu arī tad, ja kaut kāda pasākuma daļas notiek arī ārvalstīs, vai pieteikt kā kopēju ciklu atbalstam. Tad ir jautājums par to, ja ir vairāki rīkotāji, kas koordinē vairākus rīkotājus viņiem pašiem savā starpā, vai kultūras ministrija to apkopo, vai Altums, kā viņus saved kopā un kad pasaka, kurš dabūn to tā kā virsvadību. Diāna varbūt šo var izstāstīt. Jā, noteikti komersantiem pašiem ir jāvienojas savā starpā, kurš tad būs šis te kūrētājs, un attiecīgi, lai pieteiktos uz atbalstu, katram uzņēmumam ir jāsniedz šis te pieteikums atsevišķi, taču šī te kopējā tāme ir jāiesniedz vienam šim te atbildīgajam uzņēmumam, kur attiecīgi ir parādīts arī, jā, kādi tad uzņēmumi, kādas šīs te izmaksas, un tādējādi mēs arī spējam salikt un redzēt, kuri tad ir šie te uzņēmumi, kas realizē šo te vienu pasākumu. Diāna, tad ir nākamais jautājums tev. Proti daudziem uzņēmumiem, kas darbojas šajā industrijā, jau ir dažādi aizdevumi un komercstīles, sakiet, vai ir šajā aizdevuma, šajā granta skaņojuma arī ar esošajām bankām? Jā, paldies par jautājumu. Ja komersantam ir saistības komercbankās, tad pirmais, ko noteikti mēs iesakām un kā vajadzētu rīkoties, noteikti doties
uz Komercbanku un izrunāties par nepieciešamo atbalstu. Un būs nepieciešama piekrišana no Komercbankas gan par jaunu saistību aizņemšanos, gan arī par šo te kārtējo komercķīlu un kārtējo hipotēku reģistrēšanu. Šāda praksa mums jau ir bijusi arī Covid aizdevumiem un attiecīgi sadarbojoties ar Komercbankām šie te visi procesi mums ir veiksmīgi aizsākti un viņi turpinās. Tā kā sadarbojamies ar visām Komercbankām, un tas noteikti nebūs šķērslis tā, lai piešķirtu šo te atbalstu. Protams, kad mēs izvērtējam, kādas tad ir rezerves gan aktīvos, gan nekustamajā īpašumā, bet kā jau es minēju, šajā te programmā ir atvieglotas nodrošinājumā šīs te prasības, un tas nozīmē, ka tā, lai mēs piešķirtu šo te aizdevumu apgrozāmajiem līdzekļiem, tātad šo te otru sadaļu, ja attiecīgi, ja redzam, ka nu, galīgi nepietiek ar nodrošinājumu, tad paredzam iespēju, kad uzņēmuma īpašnieks varētu galvot par šīm te saistībām 10% apmērā, kā manis minētais piemērs, piemēram, 60 000 eiro aizdevumā, tad īpašniekam būtu jāgalvo 6 000 eiro apmērā. Lūk, tā kā risinājumus noteikti radīsim, un šī te tiešām pieredze ar Covid mums ir plaša un liela gada laikā izveidojusies, jā, un tad noteikti nāciet, un tad jau skatīsimies un risināsim. To skaņošanu praktiski veiks pats klients vai to veiks Altums? Jā, līdz šim mums ir izveidojusies tāda pieredze, kad klients pirmais dodās uz savu Komercbanku, jo noteikti arī klientam aizdevuma līgumos ir punkts, ka jebkura jauna saistība uzņemšanos ir jāsaskaņo ar Komercbanku. Ja? Un tad izrunājot šos te visus topikus ar Komercbanku no klienta, tālāk jau mēs lūdzam arī kontaktpersonas telefonu šajā te citā Komercbankā, un tad arī mēs paturpinām un nepieciešamības gadījumā sazināmies arī ar Komercbanku kolēģiem. Mm-hmm. Jautājums ievai, kādi sporta pasākumi var kvalificēties atbalstam, varbūt var minēt kādu piemēru, kas tiešām kvalificēs, un varbūt tās kāds piemērs, kas nekvalificētos? Nu, tā kā es pārstāvu kultūras nozaru, man sarežģīt pateikt, kuri visi sporta pasākumi var vai nevar kvalificēt, bet man liekas, ka tie kriteriji ir gan skaidri, tas ir publikai pieejami pasākumi, kur ir vai nav kāda dalības maksa, tas ir atkarīgs no tā paša rīkotāja. Tātad, nu, skaidrs, ka viena uzņēmuma sporta spēles nav tāds publikai pieejami, plašai publikai pieejams pasākums. Maratons Rīgā ir plašai publikai pieejams pasākums ar noteikti dalības formu. Man liekas, ka tas, tā robeža šķirtne ir tas, ka tas ir uz publiku vērsts, un otrkārt arī papildinot iepriekš teikto, gribēju tikai atgādināt, ka šī programmas mērķis bija atjaunot ekonomisko aktivitāti nozares ekosistēmā. Tātad Latvijas nozars, palīdzēt viens otram, lai šī programma kā aizmugurums ļauj drošākiem soļiem iet priekš un taisīt pasākums, iesaistīt citus nozaras spēlētājus, infrastruktūras, tehnisko nodrošinājumu piegādātājus, un tā sacīt nozara kopā no šīs situācijas var iziet straujākiem soļiem un drošākiem soļiem. Mm-hmm. Proti, tas komerciālais sausais atlikums pēc pasākuma ir pozitīvs, tas principā ir galvenais kriterijs, kamēr vispārējais notiek atbilstoši likumā noteiktajām prasībām. Jā, precīzi. Ok, forši tad ir jautājums tīri par naudas plūsmām, līgumiem un procentu maksājumiem, proti, vai iespējams izvēlēties laiku, kad saņemt aizdevumu, parakstīt aizdevumu, proti, lai nav tā, kad piesakamies, piemēram, tad decembrī, pasākums ir aprīlī, vai ne, un tad jāmaksā kaut kādi procenti, vai ne, gaidot pandēmijas beigas. Kā ir ar šo punktu par procentu maksājumiem? Jā, es paldies, Kristiāne, es atbildēšu. Būtībā ir tā, ka uzņēmumi ir iespēja pieteikties dotajā brīdī, tad mēneša laikā pēc šīta lēmuma pieņemšanas slēdzam līgumus par grantu un aizdevumu, un tad mēs paredzam, kāds tad ir šis te aizdevuma izmaksāšanas laiks, jo ir iespēja to paredzēt arī tātad līdz šiem te 18 mēnešiem. Ja? Un tas nozīmē, ja dotajā brīdī
uzņēmumam vēl nav nepieciešami šie līdzekļi, tad viņš šo te periodu arī var neņemt laukā, teiksim, šo te aizdevumu un grantu. Un attiecīgi tad, kad uzņēmējs jūt, kad jā, būs nepieciešams grants un aizdevums, un tanī brīdī viņš izņem daļu, un tad no šīs te daļas viņš maksā izņemtās tieši jā, aizdevuma 2,9% par resursu rezervēšanu nav nekāda komisijas maksa. Un tieši tanī brīdī, kad ir apgūts viss aizdevums, tad tiek aprēķināti un maksāti procenti jau par visu pilno aizdevumu daļu. Mm-hmm. Forši. Ko es skatos, papildus jautājumu nav ienākuši. Es pieļauju domu, ka daudz jautājumu, protams, radīsies procesā. Tāpēc es gribu atgādināt, ka arī 28. Datumā notiksies vēl viens seminārs jau māksliniekiem, dziedātājiem, izpildītājiem, kur arī līdzīgi kā šodien varēsim galopā izskriet savu programmu nosacījumiem un arī atbildēt uz jautājumiem. Ja ir kaut kas neatbildēts, jūs varat pieslēgties šim pasākumam. Savādāk es aicinu izmantojiet mājaslapu www.altum.lv. Covid sadaļā ir kultūras programma, kur ir tieši var lasīt vairāk par to, kā darbojas programma. Tu ir frequently asked questions pievienot, proti tu iespējams atradīsiet savas atbildes, ja kurā gadījumā ir arī norādīt kontaktu informāciju, kur jūs varat griezties pēc konsultācijām un saņemt visas nepieciešamās atbildes. No savas puses es gribu pateikt lielu paldies Zandai, Ievai un Diānai par dalību šajā seminārā. Pasākumu rīkoja kultūras ministrija sadarbībā ar nozari, Un Altum, tā kā liels paldies par dalību, lai jums viss izdodas un tiešām redzam foršas pasākums un galvenais, ka tie ir arī komerciāli veiksmīgi. Paldies visiem, jauku jums dienu!